jūs vecākus un manu brāli mīlu ļoti. Lai aizvestu mani uz bērnu dārzu, lai iemidzinātu. Tāpēc, lai ģimene mani varētu aizstāvēt. Tāpēc, kad es viņus mīlu. Lai varētu draudzēties, spēlēties, iemācīties kaut ko. Lai ģimene man varētu uztaisīt testu un lai es neciestu badu. Tāpēc, ka es vecākus mīlu, viņi man ir ļoti svarīgi. Rozes grāmatnīca. Jānis un Roza tā ir grāmatnīca. Starklkei uz spildes. Es esmu bijusi. Haunem. Haunem. Treks. Ai, jā, es zinu. Es zinu, Haunem. Es arī. Es ir parasti trākums. Zvaigznes grāmatnīca. Lindex. Es nezinu, ko tur dirko, bet mana mamma tur man šķiet, kad ir bijusi.